Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Kas ir? Ko? Nu, kā jūties? Kas ir? Ko? Kas? Kur tu man kniem? Kas tev ir? Tu jūtas prātā? Kas tev ir? Oi, nē, nē. Ej, kaut kā viņa baiga. Ko? Kur ir šis tēļas Mārta, kas viņai notika? Kas viņai notika? Ak, tu jau sāku īri. Tā vārta. Kas viņai notika? Tā zegāja stīvā. Kas viņai? Kas viņai? Kas viņai? Kas viņai? Ko blisins savas krizdolās? Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte.